10. maijā 10:30 uz 3 minūtēm visā Latvijā atskanēja trauksmes sirēnas. Iedzīvotājiem šoreiz nebija jāsatraucas, jo tā bija ierastā civilās trauksmes un apziņošanas sistēmas darbības pārbaude, kas parasti notiek divas reizes gadā un ko veic Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Pārbaude tiek veikta, lai konstatētu bojājumus un traucējumus trauksmes sirēnu darbībā un to skaņas signāla dzirdamībā. Jēkabpilī izvietotas trīs trauksmes sirēnas uz Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta depo ēkas, uz Jēkabpils agrobiznesa koledžas ēkas un uz ēkas, kurā atrodas Latvijas sarkanā krusta Jēkabpils komiteja un citas iestādes un organizācijas. Vēl pa vienai sirēnai atrodas viesītē un aknīstē. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests informē, ka šajā pārbaudē četras sirēnas darbojās bez traucējumiem, bet viena no Jēkabpilī esošajām sirēnām nostrādāja ar traucējumiem. Latvijā kopumā tika ieslēgtas visas 164 valstī esošās trauksmes sirēnas. Bez traucējumiem un bojājumiem automātiski attālināti nostrādāja 157, bet četras tika iedarbinātas manuāli. Savukārt trim sirēnām tika konstatēti darbības traucējumi un tās nenostrādāja. Regulāro sirēnu pārbaužu laikā iedzīvotājiem nav pamata uztraukumam, bet gadījumos, kad sirēnas tiek iedarbinātas bez iepriekšēja brīdinājuma, tās izdzirdot ir jāieslēdz radio vai televizors, kur tiks pārraidīta informācija par iespējamo apdraudējumu un rekomendācijas par aizsardzības pasākumiem un turpmāko rīcību. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests atgādina, ka sirēnu dzirdamību ietekmē gan laika apstākļi, gan citi faktori, un aicina nesatraukties, ja sirēnas nav dzirdētas, jo ārkārtas situācijās paredzēts izmantot arī citus apziņošanas veidus, piemēram, māju apstaigāšanu un informācijas nodošanu caur skaļruņiem.